Militārie droni jeb bezpilota lidaparāti ir augstās tehnoloģijas, kas var palīdzēt izlūkošanā, var kalpot par ieroci pretinieka uzbrukuma notriekšanā, būtībā spēj iznīcināt un arī glābt cilvēka dzīvību. Latvija piedalās Ukrainas apgādē ar droniem un to turpinās darīt. Vienlaikus stiprināsim dronu kapacitāti pašu nacionālajos bruņotajos spēkos, ieguldot vēl 20 miljonus eiro. Metaforiski mēs varam runāt par dronu armijas būvniecību, ka šeit ir gan ieskaitīta infrastruktūras veidošana, gan iegādes un vismaz 10 miljoniem šīm iegādēm būs mūsu pašu militārās industrijas. Tūlīt pat jau jūnija sākumā sāks darbu dronu testēšanas vieta Sēlijas poligonā, respektīvi mēs runājam par dronu poligonu Sēlijas poligonu ietvaros. Papildus tām dažādos līmeņos apmācīs rīkoties ar bezpilota lidaparātiem. Sākot ar valsts aizsardzības mācību un jaunsardzi, beidzot ar profesionālām skolām un dienestu. Lai arī dronu tehnoloģijas nacionālajos bruņotajos spēkos sāka ieviest vēl krietni pirms Krievijas pilna mēroga kara darbības Ukrainā, taču tieši karš Ukrainā liecina par to, cik liela loma mūsdienu kara darbībā ir šiem lidaparātiem. Tas iet kopā gan ar elektronisko kara darbību, tas iet kopā ar mūsu izlūkošanas spējām, tas iet kopā ar to, lai mēs pēc iespējas atrastu efektīvākus līdzekļus un aizvietot ļoti dārgas spējas, kas principā varbūt saistītas gan ar smagu artileriju, ar raķešu sistēmām, ar aviāciju, kur varbūt šodien daudz valsts īstenībā nevar atļauties. Dronu ražošanā iesaistīs arī pašmāju ražotājus. Mēs šobrīd varam noidentificēt 7 uzņēmumus, kas šo dronu testi ir arī izturējuši. Un līdz ar to no šiem uzņēmumiem šobrīd ir saruna arī process par to, lai mēs iegādātos jau jūnijā, tā ka mūsu ambīcija ir līdz 1000 droniem, lai mēs iegādātos arī dronus, ko mēs varētu sūtīt ar atbalstām Ukrainai. Pats būtiskākais, kāpēc droni mums vajadzīgi un kāpēc tieši nacionālajie droni, tas ir jautājums par ilgi izdzīvot spēju, lai nodrošinātu valsts aizsardzību ilgā laika periodā un jūs, pareizāk sakot, mēs visi kopā nebūtu atkarīgi no piegādātājiem. Kā arī, lai veicinātu kaujas spējas un vietējās industrijas attīstību, uzsvēra Kalniņš. Vita Onstrate, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.